Re, viss ēters ir te! Kaut arī jauna apkursa sezona jau klāvē pie durvīm, ne visās pašvaldībās siltumapgādes uzņēmumi to sāks ar jauniem paaugstinātiem tarifiem. Tarifu projekti vēl ir izskatīšanā sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā, un pašvaldībās bažījas, ka tas uzņēmumiem radīs zaudējumus, kas var ietekmēt arī pašvaldību budžets, tāpēc uzņēmumi meklē dažādus risinājumus. Tumši sarkanas atzīmes, tarifs par siltuma enerģiju augstāks, ja bālāks, tad zemāks. Šādi sabiedrisko pakalpojumu regulatoru mājaslapā esošajā siltuma enerģijas tarifu interaktīvajā kartē var izsekot līdzi kopējai situācijai Latvijā. Te ir arī pašvaldības, kurās tarifu kāpumu regulators vēl nav paspējis palielināt, tāpēc cena vēl ir iepriekšējā. Viena no tādām ir Saldus novads, kur siltuma tarifa projekts apstiprināšanā ir no aprīļa, dažādu iemeslu dēļ ievilcies. Uzņēmumā lēš, ka jaunais tarifs varētu būt apstiprināts tikai uz decembri. No nepilniem 57 tam būtu jābūt ap 140 eiro par megavatu stundu. Uzņēmumā bažījis par lielajiem zaudējumiem. Vasaras laikā mums ir apmēram 100 tūkstoši zaudējumi. Tagad sāksim kurināt, tad būs jau attiecīgi pēc tā, cik vēsas būs, pēc tā būs tik liela zaudējuma. Tas tikai vai nu būs pašvaldības, varbūt kaut kāds finansējums vai apvienoto uzņēmumu pēļņcimājušana. Šobrīd regulatorā izvērtēšanā ir vairāk nekā 40 iesniegto siltuma enerģijas tarifu projektu. Daudzi uzņēmumi šī gada laikā to jau dara atkārtoti. Ir domāts arī, kā pātrināt tarifu projektu apstiprināšanu. Ir tāda situācija, ka pie tik straujām kurināmā cenu izmaiņām daudz komersanti izmanto iespēju saņemt atļauju pašam noteikt tarifu. Un pēc tam izskatīt tarifu pātrinātā procesā, kas ir tarifs var stāties spēkā viena mēneša laikā pēc paziņojuma publicēšanas, ja mainās tikai kurināmā vai iepirktā siltuma izmaksas. Tas ir tiem komersantiem, kur viens komersants ražo, pārdod otram un otrs pēc tam piegādā lietotājiem. Un šajā ziņā mums ir diezgan liels tarifu skaits, kuri šobrīd tiek izskatīti pēc šīs pātrinātās procedūras. Jāteic, ka situācija katrā siltuma apgādes uzņēmumā atšķiras, bet daudzos atzīst, ka tarifu palielinājums netiek līdzi kurināmā izmaksu kāpumam, tāpēc zaudējumi radušies jau vasarā. Elektrības cenas ir augšā un arī kurināmais mums aizstāja augšā. Pagaidām mēs uz saviem, ja tā drīkst teikt, taukiem dzīvojam. Tas ir kaut kā pārpa 100 tūkstoši mīnusos. Jau tagad uz šo brīdi, teiksim, jā, neskaitot, kad apkurs sezona. Nu, mēs ražojam cauru gadu ar karstu ūdeni. Nu, vismaz ar 20. oktobru mums ir cerības, ka tarifs atbildīs vairāk vai mazāk kurināmā cenai. Jaunais tarifs ir tā tīri konceptuāli mums ir izstrādāts, un mums viņš ir jāiesniedz regulātorā, bet regulātors vēl noteikti paņems vēl vismaz 2 mēnešus. Ja mēs novērtējam īstermiņā viņi varbūt vēl var nosaukt, kad mēs strādāsim uz zaudējumiem, bet ņemot vērā, ka iepriekšējās valdes laikā ilgtermiņā šis tarifs ir bijis mākslīgi augstāks, nekā viņam bija jābūt, tad kopsumā uzņēmumam kā tādam vajadzētu izvilkt bez ilgtermiņa zaudējumiem. Tā kā šobrīd izskatīšanā vēl atrodas daudzi siltuma apgādes tarifu un uzņēmumiem jaunā apkuras sezona jāsāk ar iepriekšējiem, pieņemti grozījumi, kurā paredzēts risinājums šai situācijā, ļaujot regulatoram līdz 31. oktobrim apstiprināt siltuma enerģijas tarifu projektus, par kuriem nav pieņemts regulatoru lēmums, atbilstoši tarifu projektā ietvertajām vērtībām. Ja šos grozījumus Saeima atbalstīs, tad arī Saldu ar jaunajiem tarifiem varēs sākt strādāt ātrāk. Ieva Benefelda, Lants Peršavics, Skrundas televīzija.